Re, viss ēters ir te! Rīgas pašvaldība aktuāls ir jautājums par to Ukrainas civilīdzīvotāju izmitināšanu, kas Latvijā ieradās pirmie un kuriem šim mērķim valsts paredzējusi finansiālu atbalstu pirmās 90 dienas. Tūkstošiem cilvēku drīzumā tās jau būs pagājušas un viņi tās būs pavadījuši mūsu valstī. Lai gan valsts jaunajā bēgļu uzņemšanas plānā galvenais mērķis ir ukraiņu izmitināšana pie privātpersonām, pašvaldībai ir arī citas vairākas neskaidrības. Dzīvesvietu trūkumu kā būtiskāko problēmu uzskata arī nevalstiskās organizācijas. Turpina Vita Anstrete. Kā varam redzēt, garu cilvēku rindu Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta centrā šodien nav un bēgļu plūsmas ir kļuvušas stabilākas. Rīgas domē rēķina, ka vidēji dienā šurp iegriežas 200 jaunu cilvēku, taču kopējais apkalpoto cilvēku skaits dienā sasniedz pat 700, jo daļa no bēgļiem šurp atgriežas atkal un atkal. Daļa atgriežas, lai lūgtu sadzīvisku palīdzību vai kādu no pašvaldības pakalpojumiem, taču lielam vairumam aktualitāte ir dzīvesvieta. Rīgā aizvien aptuveni 2000 cilvēku ar valsts atbalstu izmitināti viesnīcās, bet tās apmaksā vien 90 dienas. Ņemot vērā, ka marta sākumā bija lielākais cilvēku pieplūdums, 90 dienas daudziem tūkstošiem beigsies šī mēneša beigās nākamā sākumā. Tad ir jautājums, kas notiks ar viņiem pēc 91. Dienas, un tas mums joprojām, diemžēl, nav skaidrs, uz to mums nav atbildes. Un te ir stāsts par to, ka tātad mums būs visticamāk jāmeklē risinājumu, kā izmitināt cilvēkus skolās, sporta hallēs un tam līdzīgi. Un, nu, tas vienkārši bišķi neiet ar to stāstu kopā, ka mums saka, ka pagājušajā nedēļā valdība pieņēma kaut kādu plānu. Uz vairākām neskaidrībām norāda arī brīvprātīgi, ar kuru palīdzību daudzi ukraiņi meklē dzīvesvietu. Turklāt meklē arī tie ukraiņi, kuri līdz šim tikuši izmitināti, kā arī vietējie iedzīvotāji, kas piekrita izmitināt karabēgļus, bet ne uz tik ilgu laiku. Ja mēs paskatāmies, gribu palīdzēt bēgļiem Facebook grupā, kas ir slēgta grupa, bet mums ir vairāk nekā 22 tūkstoši cilvēku šobrīd, gan Latvijas iedzīvotāji, gan Ukrainas civiliedzīvotāji šajā grupā, tad mēs redzam, ka šis noteikti ir aktuālākais jautājums. Es varētu teikt, pusi jautājumi ir tieši par šo, vai kāds ir palīdzēt atrast mājokli. Atbilstīgi valdības plānam turpmākai izmitināšanai līdz 90 dienām par pirmo uzņemto personu iedzīvotājiem plāno maksāt 100 eiro, par katru nākamo 50, bet ne vairāk kā 300 eiro mēnesī. To biedrībā vērtē atzinīgi, jo līdz šim cilvēki lielākoties to darīja bez atlīdzības. Bet slēdzot īres līgumus ar privātu personām par dzīvojumo telpu izīrēšanu bēgļiem, tiks apmaksāta īre ne vairāk kā 400 eiro. Un skaidrs, ka ir brīvprātīgi un cilvēki, kur gatavi uzņemt, varbūt, es nezinu, uz mēnesi, diviem vai trijiem, bet ja tas ir pusgads un ilgāk, tad mēs mums vienkārši jāsaprot, ka tas ir pirmkārt cilvēkiem arī neiespējami tik ilgi uzturēt pie sevis, un mums dzīvojamās platības, ko piedāvāt šiem cilvēkiem, realitātē nav. Risinājumus pašlaik iekšlietu ministrija meklējot sadarbībā ar citām ministrijām, kas visas kā viena norāda, konkrētāki priekšlikumi un iespējamas vienošanās gaidāmas nākamnedēļ. Vita Anstrete, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.